Mākslinieka Ilmāra Blumberga izstādes paliks tikai lidojuma sajūta kuratora. Anita Vanaga teica, ka Ilmārs Blumbergs ir zīmētājs, un viņa Venēcija ir grafiskā un arī tonālā Venēcija. Vēl neredzētus darbus no mākslinieka Venēcijas cikla dēls Ilmārs Blumbergs izvēlējās izstādīt Venēcijai tik ļoti piestāvošajā vietā Rīgā Fonstrīdska villā. Arī strīda Brijāna ielā. Izstāde būs aplūkojama tikai pāris nedēļas līdz 17. septembrim, un tāpēc tur steidz pabūt arī Ilze Strenga. Mākslinieka Ilmāra Blumberga darbu izstāde paliks tikai lidojuma sajūta. Dēls Ilmārs Blumbergs juniors vēlējās pieteikt kā pirmo izcilā mākslinieka mantojuma izstādi, kuru organizē tieši ģimene. Mākslinieks mūžībā devās aizvadītajā gadā. Venēcijas cikls nav bijis izstādīts, un Fonstrīdska villa rada sajūtu, ka mākslinieks atkal ir Venēcijā. Man uzrunā tāds vēsais, atturīgais stils, kas ir šiem darbiem, un mani uzrunā arī papīrs, kas ir ļoti skaists, kas ir te izmantots. Un Venēcijas koncepts man ir diezgan tūs, tāpēc, kad man arī patīk tā vieta, tur es tas bijis. Es biju toreiz, kad tēvam bija izstāde tur. Un, man liekas, to paturpināt tieši šajā zālē, tas ir tā diezgan forši. 2004. Gadā Ilmārs Blumbergs dzīvoja Venēcijā un tika uzņemts īstā venēciešu ģimenē. Daudz sīmēja, fotografēja, sāka rakstīt. Vēlāk darbi tika apkopoti Venēcijas grāmatā. Tā nav tikai Venēcija. Blumbergs ir mākslinieks, kurš ir savu pieredzi, gan autobiogrāfisko, gan dažādu kultūras pieredzi, izejot cauri izrādēm, izejot cauri grāmatām, ilustrācijām. Viņš nekad nav atmetis, bet drīzāk integrējis, pārstrādājis, un arī šeit, skatoties šajos darbos, mēs redzēsim ne tikai Venēciju, bet arī to, kāda garīgā bagāža viņam ir bijusi. Fonstrīdska villas verandā zeltītās pēdas ir atsaucis uz Venēcijas izstādi. Tā bija lūkšana par redzēšanu. Izstāde San Ludovico baznīcā bija tiešām par to, kas māksliniekam ir vissvarīgākais redzēt, pie kam es nedomāju, ka redzēt to ārējo realitāti, bet redzēt to, kas stāvēs tās ārējās realitātes, nu, to garīgo dimensiju. Šī izstāde, kas tāpus bez mākslinieka līdzdalības, ir dēla vēlme radīt izstādi maksimāli perfekti un saturā piepildīt. Tā strādāja tēvs, mākslinieks Ilmārs Blumbergs. Ja ir kaut kāda man misija turpināt to mākslas virzienu, un es pats neesmu mākslinieks, tad būtu svarīgi regulāri rīkot tādas izstādes un izlikt darbus apskatē, jo viņi jau ir priekšdomā nāk cilvēku uz viņiem skatītos. Mākslinieka Ilmāra Blumberga Venēcijas cikla darba izstādē paliks tikai lidojuma sajūta skatāmi Fonstrīdska villā Rīgā līdz 17. septembrim. Ilze Strenga, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.